Re, viss ēters ir te! Latvijas slimnīcās vakar ārstējās 1210 Covid saslimušie, no tiem Covid kā pamatdiagnoze noteikti 606 sasirgušajiem. Tikmēr augstās saslimstības dēļ prombūtnē ir arī vairāki simti medicīnas darbinieku, un viņu kolēģiem nākas strādāt virsstundas, ar kuru apmaksu, diemžēl, radušās grūtības. Un vairāk par šo tematu runāsim Latvijas slimnīcas biedrības vadītāja Jevgeņija Kalēja. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Mēs dažus skaitļus jau iezīmējām par situāciju slimnīcās, protams, uz pacientiem satiecās. Kā jūs raksturot šobrīd to kopējo situāciju Latvijas slimnīcās? Nu, kopējā situācija slimnīcās ir, teiksim, tā, ir ļoti saspringta, tā īsumā. Tas, protams, ir atkarīgs no tā, cik daudz vispār kopā pacienti inficējās un cik daudz nonāk slimnīcā. Un pats pēdējais, cik daudz nonāk tieši intensīvā terapijā un reanimācijā. Kā šobrīd notiek ar tām pacientu plūsmām? Jo mēs zinām, ka šobrīd tā atsevišķi tiek izdalīta tiem, kam Covid ir pamatdiagnoze un tiem, kam nav pamatdiagnoze. Kas šobrīd notiek ar tiem, kas, piemēram, cik apgrūtinoši šobrīd darbs tādā veidā, ka nonāk arī šie, kam Covid nav kā pamatdiagnoze? Tiem, kam Covid nav kā pamatdiagnoze, noniek tajās nodaļās, kur ir šī te ārstēšana nepieciešama. Bet līdz ar to tās ir grūtības personālam, jo tajās kopējās nodaļās nevar nodalīt tik strikti tās divas plūsmas, lai pacienti nekrustojās. Un līdz ar to tas ir liels risks. Cik šobrīd ir aktuāla šī problēma, ka slīmo tieši paši medicīnas darbinieki? Un vai var teikt, ka faktiski ir personāla krīze jau slimnīcās? Tā personāla krīze nav tikai šodien, bet tā ir laba laika atpakaļ, jo, ja mēs tagad kalkulējam, cik daudz vispār personāls nav darbā, tāpēc, kad ir vai nu inficējušies vai ir karantīnā, tad tas ir aptuveni 10% personāla, kas ir diezgan milzīgs skaitlis. Un tā nākošā problēma ir tā, ka mums šis te personāls ir jāizvieto. Mums viņš jāņem no citām nodaļām, un līdz ar to mums jāierobežo pakalpojumi tajās citās nodaļās. Un jāatsaka pacientiem veselības aprūpes pakalpojumu un ārstēšanu. 10% jūs minēsiet skaitlis, cik tas aptuveni. Nu, katru dienu mēs zinām to, ka vairāk kā 500 medicīnas darbinieki nav darbā katru dienu. Mm-hmm. Bet tas svārstās atkarībā no saslimstības un cik daudz ir iestājušies slimnīcā. Un kas tad ir tie medicīnas pakalpojumi jūsu vārdiem, kurus nākas ierobežot šobrīd radušās situācijas dēļ? Tas ir atkarīgs no tās nodaļas, no kuras mēs pārvirzam pacientus, mediķus pārvirzam uz tām nodaļām, kur ir Covid nodaļas. Līdz ar to, to pakalpojumu apjoms ir ierobežots. Un uz doto brīdi visas slimnīcas turās pie viena ļoti kopēja mērķa, pēc iespējas mazāk stacionēt Covid pozitīvos slimnieku slimnīcās, mēģināt viņus ārstēt ambulatoru. Skaidrs, ka šiem mediķiem, kuri paliek darbā, viņi strādā vairāk, strādā lielas virsstundas. Jūs esat ieskicējis, ka tur ir problēmas ar šo te virsstundu apmaksu. Kā, vai tas šobrīd kaut kādā risinājumā jau ir nonācis vai nē, vai sarunas ir notikušas ar Veselības ministriju vai Nacionālo veselības dienestu? Kurš to var vispār atrisināt? Nu, vienīgais, kas to var atrisināt, tā ir vai nu ministrija vai kopā ar Nacionālo veselības dienestu, ko jūs iezīmējāt. Mēs par to esam informējuši, un viņi jau to ļoti labi apzinās, jo katru dienu mēs zinām tos skaitļus, to mediķu apjomu, kas nav darbā un kur ir jāizvieto. Diemžēl patreizējā sistēma neparedz dubultu samaksu tiem mediķiem, kurus mēs pieaicinām kā papildus, un ir mediķi, kas strādā pat līdz divām slodzēm, tas nozīmē līdz 80 stundām nedēļā, kas ir divreiz vairāk nekā nepieciešams. Bet šobrīd ministrija un Nacionālās veselības dienas šo problēmu īsti nerisina, vai kāda ir problēma? Nu, patreizējā brīdī mēs esam informējuši, ka tāda situācija pastāv, ka mums ir nepieciešams aizvietošanai dubulta darba samaksa. Viņi to ļoti labi apzinās. Tagad mēs gaidām risinājumu. Vai esat ieskicējuši no savas puses arī tādu finansēm, kas būs nepieciešams? Jā, naudas izteiksmē, cik tur papildu varētu būt līdzekļi vajadzīgi. Nu, ja mēs zinām to, ka šie te 500 darbinieki katru dienu nestrādā, tad 500 mums vajag aizvietot. Mēs to 500 darbinieku darba algu faktiski ir jāreizina ar divi. Nu jā, bet darba algu, nevis darba algu un piemaksu. Piemaksa šiem te darbiniekiem nāk atsevišķi. Tā nedubultojās. Dubultojās tikai darba samaksa. Tā kā es saprotu, ka tur tās atbildes nav, ka, piemēram, nē, tik daudz nebūs vai nepienākās vai nav no kā iedot. Jūs vienkārši gaidat, ko tad ministri atbildēs? Jā, pēdējā sanāksmē, kas mums bija aptuveni divas nedēļas atpakaļ, mēs par to informējām un teicām, ka tā būs grūtība tieši finansiālā ziņā. Ministri to ļoti labi zina. Kad nākamā sanāksme plānot šī jautājuma risināšanai? Nu, ja mēs skatāmies no finansiālās puses, tad mēs vienojamies tā, ka
vai nu marta sākumā vai marta vidū mēs informēsim Nacionālo veselības dienestu un ministriju, kāda ir šī te finansu līdzekļu trūkums slimnīcās, jo tas nav saistīts tikai ar darba algām, tas ir saistīts arī ar kaut ko citu, piemēram, individuālā aizsardzības līdzekļu lietošanu, ar darbinieku testēšanu, kas tagad ir ļoti, ļoti palielinājusies. Tās viss ir papildus izmaksas. Starp citu, vēl runājot par finansējumu, Pērnu slimnīcas vairāk kārt publiski paudzes aštumu par valdības vilcināšanos ar finansējumu piešķiršanu par sniegtajiem pakalpojumiem. Kā situācija šobrīd virzās uz priekšu, vai jūs teikt, ka risina vai ir atrisināts kādā procesā? Jā, tajās pamatpozīcijās kaut vai, kur tas papildu ir nepieciešams. Jā, ja mēs skatāmies uz iepriekšējā gada pieredzi, tad, protams, tā ir diezgan tāda sāpīga, jo finansējumu, kas tika izlietots slimnīcās februārī, martā, mēs slimnīcās saņēmām tikai decembrī, gada beigās. Bet tālākais finansējums, kas jau ir pa gada beigām pāris mēnešiem, to mēs gaidām. Nu, vismaz pēc ministrijas solīmiem mēs gaidām pirmajā kvartālā. Tur joprojām iesprūst veselības ministrijā, finanšu ministrijā šis viss? Nu, veselības ministrija mūs informēja to, ka viņi ir iesnieguši pieprasījumu finanšu ministrijā. Nu, tagad mēs gaidām, kāda būs tā atbilde. Tur visu laiku ir tāds spēles ar finanšu ministriju un veselības ministriju. Veselības ministrija ir iesniegusi, finanses ministrija tagad to pārbauda. Nu, grūti pateikt, mēs to nezinām. Varbūt tas ir iestrēdzis koridoros. Bet cik lielas apmēram ir tās summas? Nu, nezinu, vai tās var saukt par parādu saistībām vai nē, bet cik lielas ir tās summas, nu, kuras slimnīcas nav saņēmušas? Faktiski jau tās par izdarīto. Tas ir atkarīgs no slimnīcas līmeņa. Jo lielāks līmenis reģionālās slimnīcās šie te skaitļi ir 100 tūkstošos, reģionālajās mazākajās slimnīcās tas ir 10 tūkstoši. Ja mēs šobrīd redzam, ka situācija ar Omikron vilni joprojām ir augšupejoša, esam pārlauzuši šo slimības izplatības līkni, un vēl vēlamies noteikti jautāt arī par ierobežojumiem, par ierobežojumu mīkstināšanu, tad plašāk gaidām ar 1. Martu, vai un kas varētu notikt slimnīcās ar pacientu plūsmu pēc šo ierobežojumu mīkstināšanas? Nu, mums vēl visiems jāsagaida tas 1. Marts, jo līdz 1. Martam mēs jau sagaidām, ka mums tas saslimstības līmenis nemazināsies. Līdz ar to pacientu pieplūdums slimnīcās nemazināsies. Jo, ja katru dienu inficējās 11-12 tūkstoši, tas nozīmē, pēc divām nedēļām šis skaitlis gandrīz dubultojas, nu, viņš nedubultojas, 1,3 aptuveni. Ja, tā kā mums būs pie 20 tūkstoši saslimušo, varbūt, mēneša beigās, līdz ar to slimnīcām noteikti būs palielināta slodze. Un jebkurš pasākums, kas palielina šos te infekcijas izplatības riskus, ir diezgan sāpīgs tieši mediķiem. Kas bet būtu tad, tas? Jā, varbūt jūs teiktu, ka tas nosauktais datums, nu, ka tur no 1. Mārta jau daudz kas mazināsies, varbūt par ātru politiķu viņu nosauca, nu, tā kā prognozējot, ka nu, februāra vidū, februāra beigās līkni nokritīs lejā, vai tas bija pārsteidzīgs solis, tik stingri apsolīt, ka jā, pēc 1. Marta nu, dzīvosim jau krietni brīvāk. Nu, katrā ziņā tas lēmums no 1. Marta nav balstīts uz medicīniskiem rezultātiem. Tas ir balstīts uz ekonomiskiem apspriedumiem. Tas nav absolūti saistīts ar to, kas notiek slimnīcās. Jā, un zināms, ka ar 1. aprīli tad pārsvarā visi ierobežojumi būs atcelti un saglabāti šīs rekomendācijas. Vai tas varētu būt tas brīdis, nu, 1. aprīlis, kad var būt arī situācija, ja slimnīcās būtu nedaudz stabilizējusies? Nu, tā rēķinot, ja viņasim... Atgriezējā brīdī diezgan sarežģīti prognozēt, bet ja šādi ierobežojumi tiek pilnībā atcelti, mums ir jārēķinās ar to un valdībai jāpasaka, ka saslimušo skaits var palielināties un arī mirušo skaits var palielināties. Ar to ir jāapzinās. Jā, un vēl zināms, ka no veselības ministrijas izskanējas ideja par topošo ārstu maksas rezidentūras vietu samazināšanu vai pat likvidēšanu. Kas jums sakāms par šo? Kā tas varētu ietekmēt jau no ārstu piesaistīt īpaši, protams, reģionos? Nu, reģionālajās slimnīcās viens no papildus mehānismiem, kā piesaistīt jaunos speciālistus, ir šī te maksas rezidentūra. Jo ne visi rezidenti tiek valsts atmaksātajās rezidentūras vietās, kuras ir palielināts. Nu, mēs ceram, ka palielinās apmēram pa 40 vietām, bet šīs te 40 papildus vietas pēc 5 gadiem, kad viņi beigs, neatrisina to ārstu trūkumu. Sevišķi kaut kādās noteiktās specialitātēs – neiroloģija, anestezoloģija, ausu deguna slimības. Tas ir, kas ir ļoti šauras specialitātes, kuras tieši ir nepieciešams reģionos. Ar ministru par šo runājot, par šo ideju? No jā, viņš ir informēts par to, un pēdējā sanāksmē viņš arī mēģināja atbildēt, ka varbūt ka tas tā nebija domāts, bet, diemžēl, nu, tas, kas ir izskanējis publiskajā telpā, patreizējā brīdī liecina par to, ka šo te vietu skaits tieši maksas rezidentūrā tiek vai nu pārtraukts vai būtiski samazināts.